Labrīt, putnu balsis var dzirdēt jau daudz vietu un jāteic, ka zaļā ceturtdienas rītā pārsvarā skaidras debesis un gaisa temperatūra ir no plus 3 līdz plus 6 grādiem, vietām jau līdz plus 7, plus 8. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule un vēlā vakar pusē galvenokārt Kurzemē ir gaidāms lietus. Un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 13, vietām līdz plus 17 grādiem. Nedaudz vēsāks laiks ir gaidāms Kurzemē Rīgas līča piekrastē. Valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidu austrumu puses vējš. Rīgā šobrīd skaidras debesis, gaisa temperatūra plus 6, plus 8 grādi. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, un dienā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz plus 10, plus 13 grādiem. Un, protams, visus interesē tas, kādi laikapstākļi ir gaidāmi lieldienās. Tad šī brīža prognozes liecina, ka vietām lieldienās gaisa temperatūra būs tuvu vasarīgam laikam, jo tā sasniegs un vietām pat pārsniegs plus 20 grādu atzīmi. Kurzemē Rīgas līča piekrastē ir gaidāms nedaudz vēsāks laiks, bet jārēķinās, ka pirmajās lieldienās vietām var veidoties arī stipras pērkona lietusgāzes atnesot brīžiem intensīvu lietu, dažviet arī krūsu savukārt. Otrajās lieldienās debesis būs ar nelielu mākoņu daudzumu un vietām ir gaidāms neliels lietus, bet tālāk prognozes rāda, ka nākamnedēļ gaisa temperatūra pakāpeniski pazemināsies.